Pagājušajā svētdienā mēs uzzinājām, kuras dziesmas no otrā pusfināla ierindosies mūsu televīzijas finālā. Intriga beidzot ir atklāta un mēs zinām visas deviņas finālistes. Otrajā pusfinālā visu laiku pirmajā vietā un pozīcijā noturējās Sastā Jūdze un dziesma Iebrien manā saurietā. Šeit bez tevis tukši vēji dziet, tukšā zemē sēklas neuzdīs. Iebrien manā saurietā un jūt, cik gan sen šeit gaidīta esi tu. Cik gan sen šeit gaidīta esi tu. Sakoties otrā pusfināla balsojumam, par otro vietu cīnījās Baltie Lāči un Jurkant. Bet, turpinoties balsojumam, stabilu otro vietu ieguva Jurkant un dziesma Meitene mana. Kā bērns es raugos tavas acu dzīves, žņaut sirdi, kad aiz loga vakars vairs. Lai gan šīs acis mani vēlreiz mīlēs, lai būšu viņas dzīves ideāls. Tu meitene mana, kam ziedi, kad līst, lai zini šis mirklis, man šovasar likās tik īs. Tu meitene mana, paies nakts un nāks rīts, šo vasaras nakti es sev paņemšu līdz. Otrā pusfināla trešo pozīciju pārliecinoši noturēja Baltie Lāči un dziesma Mazā Daina. Te ārā durvis paveras ir plaši, un kapteins paliek lielā izbrīnā. Uz sliekšņa stāvēja tur Mazā Daina, un viņai blakus blondais ģimnāzists. Uz sliekšņa stāvēja tur Mazā Daina, un viņai blakus blondais ģimnāzists. Ai, ģimnāzists, nāc parunāsim īsi, bez cīņas tev šo nakti nedošu. Te bālā gaismā nomirt spožais tārauns, jo cīņā dodas prašie jūrnieki. Te bālā gaismā nomirt spožais tārauns, jo cīņā dodas prašie jūrnieki. Un finālā jūs priecēs arī Ieva Sutugava un Violeto Ceriņu koris ar dziesmu Lillā limuzīns. Viņu tajā pusfinālā ieguva 4. vietu. Viena intriga atklājās pagājušajā svētdienā par 9. dziesmu, kura nokļūst finālā. No pirmā pusfināla 5. vietu iegūti Hausku ģimene, bet otrajā pusfinālā 5. bija ārzemnieku un dziesma Paldies Latviņam. Bet tā kā viņiem bija lielāks balsu skaits, tad viņi ielec šajā pēdējā vilcienā un ir fināla devītniekā. Paldies Latiņam, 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 la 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 la. Paldies Latiņam, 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 la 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 la. Paldies Latiņam, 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 la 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 la. Paldies Latiņam, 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 la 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 la. 1. martā fināla koncertā uz skatuves kāps arī pirmā pusfināla uzvarētāju. Un tā ir grupa Galaktika un dziesma Sauc atpakaļ. Caur gadiem mūsu stāstu viņi man, un tikai tavā balss sauc mani atpakaļ.
Neklausim, protams, ka sagaidīsim arī zvaigžņu lietu un dziesmu Agrs rīts. Cik negaisu kādreiz bijis, cik reižu tevi te vēl dūs. Es neskaitu vienas, kad līdz, vienalga jāpēkos vēl rūks. Lai pēkos rūks, lai pēkos rūks, lai lietus līdz. No pirmā pusfināla finālā iebalsojāt arī mākoņu stūmēs un dziesmu Pasaules gals. Manā kalendārā iztrūkt vienas brīvdienas vai svētku dienas. Manā kalendārā dzīvo sals. Kāpēc kalendārā lienu, kāpēc pirmdienas tik daudz? Kāpēc iekšā nav rakstīts, kad ir pasaules gals? Par Amigo Dzintara dziesmas 2013 titulu cīnīsies arī grupa Apvecēš un dziesma Gauja. Gauja, Gauja, nesmējies par mani, vai par visu nav vēl samaksāts. Gauja, Gauja, šūpulīgi mani, vakaros kādreizēm daudzies sāk. Kura no šīm deviņām dziesmām būs pati jūsu mīļākā Amigo Dzintara dziesma 2013? To skatītāji noteiksiet jūs, zvanot tiešraides koncerta laikā LNT kanālā 1. martā. Un beidzot, tad beidzot būs atklāta šī lielā intriga, kura tad ir pati sirsnīgākā, skaistākā, mīļākā Amigo Dzintara dziesma 2013. Uz tikšanos!